Re, viss ēters ir te! Bez īstas saiknes ar Latviju, bez patiesa nolūka kļūt par daļu no Latvijas sabiedrības. Arvien biežāk, tīpaši pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, tieši šādi repatrianti no Krievijas federācijas vēlas iegūt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Latvijā. Lai šādus mēģinājumus, kas arī apdraud Latvijas drošību, izbēgtu, plānots pārtraukt repatriācijas likuma darbību. Plašāk stāsta Kriša Kairis. Ārzemnieki, kuriem ir latviešu vai lībiešu saknes, šobrīd bez sevišķas stingrām prasībām var iegūt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Latvijā. Kopš pagājušajā gadsimta 90. Gadiem kārtību, kā tas notiek, nosaka repatriācijas likums. Tā darbību paredzēts pārtraukt. Likuma būtība bija pilnīgi savādāk. Tiešām aicinājums bija atgriezties latviskās izcelsmes cilvēkus no visas pasaules mājās, tie, kas bija izsūtīti, kas bija PSRS genocīda laikā kaut kur nokļuvuši viņu pēcnācēji, bet pēdējā gada laikā mēs redzam, ka tie ir pavisam savādāki cilvēki, kuriem Latvija īstenībā neinteresē, bet tikai saņemt pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Laikā no 1995. Gada līdz 2010. Gadam statistika par cilvēkiem, kas vēlas repatriēties no Austrumu un Rietumu valstīm, bija līdzvērtīga. Pēdējo 12 gadu laikā tas ir mainījies. Vidēji 85% gadījumu repatrianti vai viņa ģimenes locekļa statuss piešķirts Krievijas, Baltkrievijas un Ukrainas pilsoņiem. Visvairāk Krievijas 62%, Ukrainas 18% un Baltkrievijas 5%. Krievijas iebrukums Ukrainā izmaiņas padarīs vēl krasākas. 2022. Gadā Krievijas repatriantu un viņa ģimenes locekļu skaits kopējā valstu statistikā pārsniedzis jau 80%. Īpaši interesi repatriēties izrādīta pēc tam, kad Krievijas veiktais karš Ukrainā sācis ietekmēt Krievijas ekonomisko un starptautisko stabilitāti, vēsta Latvijas iestādes. Tāpat pastiprinātu interesi par repatriācijas procesu izrāda arī personas, kuras mobilizācijas ceļā varētu iesaukt Krievijas armijā. Ja Krievijas pilsonis ir pret mobilizāciju, bet nav pret karu un nekādā veidā, vienalga ar kādām saknēm, Latvijas vai kādām citām, nav protestējis, tad tas nav pietiekams pamats, lai prasītu vīzu, termiņu uzturēšanās atļauju vai arī šī repatrianta status. Bija 30 gadi, lai šo statusu kārtotu, ja tā atklāsme ir bijusi pēdējā laikā, tad es domāju, tomēr likumdevējiem ir laiks pateikt arī, ka šis repatriācijas likums ir reformējams. Repatriācijas likuma gadījumā tiek piezīmēta vēl viena problēma. Ir vērojama arī tendence dokumentus viltot. Pēdējo gadu laikā uz aizdomu pamata veiktas ap 220 dokumentu pārbaudēm. Vismaz 200 gadījumos uzturēšanās atļaujas atteiktas vai anulētas. Vienlaikus ir plānots, ka iespēja repatriācijai saglabās, tomēr nu jau ar striktākiem nosacījumiem. Lai pastāvīgo uzturēšanās atļauju iegūtu, personai 5 gadus būs jādzīvo Latvijā un šajā laikā jāapgūst latviešu valoda vismaz A2 līmenī. Krišs Skairs, Ivans Mīlovs, Latvijas televīzija.